Re! Viss ēters ir te! Internetā publicēti fragmenti no korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja izmeklētās un pērn izbeigtās būvnieku karteļa krimināla lietas. Dokumentos pārstāstītas knābi ierakstītās būvnieku sarunas. Gan par celtniecības iepirkumu savstarpēju sadalīšanu, gan citāti izteikumu par maksājumiem politiķiem. Sarunās minētie saukti vārdos, un viņu vidū ir arī tādi, kuru izskanēšanai būvnieku karteļa sarunās līdz šim nebija apstiprinājuma. Un to skaitā ir finanšu ministrs Jānis Rērs. Turpin Matīs Sarnicāns. Labi informētā bijusī konkurences padomes vadītāja Skaidrīta Ābrama pirms divām nedēļām priekšvēlēšana debatēs samulsināja finanšu ministru Jāni Reiru, vaicājot Reiram par viņa pieminēšanu tā sauktajās būvnieku karteļa sarunās. Nābam neizdevās nevienu vispār šo te pārkāpumu gadījumu pierādīt, jā? Bet figurēja, sarunās figurēja. Nu, droši vien es Reira kunga varu pajautāt, kāpēc jūs nevērsāties tiesā pret tiem būvniekiem, kas par jums tā atļāvās izteikties, jā? Piedrība. Jā. Man tādu datu nav bijis. Es nezinu, vai jūs... Tas bija publicēts, ka jūs vārds tur figurē. 2019. Gada septembrī pēc kratīšanām būvnieku karteļa lietā žurnāls ir rakstīja, ka lietā figurē aptuveni 10 politiķu vārdi, starp tiem arī finanšu ministrs Reirs. Taču korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja lēmumā, ar kuru lietu izbeidza, būvnieku sarunu atšifrējumos visas personas bija nomaskētas ar iniciāļiem un nebija viegli atšifrējams. Viena no līdz šim neatpazītām bija persona R. Vienkārši un tādā veidā iedeva Solvitai 60 štukas Solvitas vīram, un persona R man saka, viņš saka, protams, ka visa tā nauda ar galiem tā arī pazuda. Vaicāts, vai varētu būt persona R, Reirs pirms nedēļas Latvijas televīzijai pauda, ka nav par to informēts, bet pirms 3 gadiem lūdzis knābi tikt skaidrībā. Knābs man atbildēja, ka praktiski viņus neinteresē. Man tad, kad būs vajadzīgas informācijas, tad uzaicinās, un tā es neesmu uzaicināts. Ministrs atklāja, ka ar būvnieku Martinsonu ir runājis, bet noteikti ne par partijas finansēm. Es pazīstu Māru Martinsonu, nezinu, varbūt 6 gadus, 7 gadus atpakaļ esmu pēdējo reizi ticies un runājis kādā no pieņemšanām. Bet tas bija kaut kādas oficiāli kāda pasākuma, vai kur jūs ar viņu tikādi? Es nevaru atcerēties, nē. Vai sporta pasākumos, vai vēl kaut kur, nē. Man nekādā veidā neesmu ārpus tā ticies. Par ko runājāt? Es būtu labi atcerēties par kuru, un es domāju par sportu. Par partiju finansēm? Nē, tādas jautājumas es nepārunāju. Pirmdien portāls Pietiek.com publicēja fragmentu no knābu operatīvo izstrāžu nodaļas ziņojuma priekšniekam Jēkabam Straumēm, kurā nosauktas vārdā karteļa sarunās pieminētās personas. Ar apzīmējumu persona R tiešām domāts finanšu ministrs Reirs. Viņu Martinsons piesauca Taureņu pirtī sarunā par 60 tūkstošiem, kas varētu būt nākoši no kreditētāju for finance cilvēkiem, un esot atdoti toreizējās politiķas Solvitas Āboltiņas vīram. Jūs esat kaut kādu naudu nodevis? Protams, ka nē. Tā kā neesat vispār nekādu čemodānu ar naudu? Protams, ka nē. Āboltiņa pirms pusotra gada raidījumam de facto atbildēja, ka nav bijusi iesaistīta nekādos apšaubāmos finansiālos darījumos un nevar komentēt to, par ko viņai nav nojausmas. Jāatzīmē, ka knabi izbeidza būvnieku karteļu lietu bez apsūdzībām, jo netika iegūti pierādījumi, kas apstiprinātu sarunās pieminēto kukuļdošanu. Konkurences padomu sodīja 10 būvkompānijas ar naudas sodu, taču gandrīz visas sodu apstrīdējuši tiesā. Matīs Sarnicāns, Inga Šņore, Latvijas televīzija.